Valsts prezidents Edgars Rinkevičs šodien un rīt tiksies ar visām Saeimā pārstāvētajām politiskajām partijām. Konsultācijās tiks pārunāts jaunas koalīcijas veidošanas process, un valsts prezidents arī noskaidros politisko spēku viedokļus par vēlamo koalīcijas modeli, iespējamiem ministru prezidenta amata kandidātiem, kā arī redzējumu par valdībai veicamajiem ilgtermiņa un neatliekamajiem darbiem. Un šorīt esam sazinājušies ar Zaļo un Zemnieku savienības Saeimas frakcijas priekšsēdētāju Viktoru Valaini. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Jā, Zaļo un Zemnieku savienība par savu pozīciju valdības veidošanas procesā vēl nedēļas nogalē sprieda. Pirms gaidāmās tikšanās ar valsts prezidentu, sakiet, ko esat nolēmuši, ar kādu vēstījumu šodien dosieties uz Rīgas pili? Nu, pirmam kārtām jau valsts prezidents ir diezgan skaidri nodefinējis to uzstādījumu, ka viņš tomēr sagaida ļoti pragmātisku redzējumu par darāmiem darbiem. Un šajā jomā mēs tam ļoti gatavi, un mēs piedāvāsim prezidentam redzējumu par valstī svarīgo jautājumu tālāko virzību, kas ietver gan izglītību, veselību, darba spēka pieejamību, kapitāla sabiedrību pārvaldību, cilvēktiesību jautājumus, arī valsts prezidenta uzsvērto jautājumu par valsts pārvaldes efektivizāciju, birokrātijas mazināšanu. Arī šie jautājumi būs mūsu dienas kārtībā, kur mēs valsts prezidentam piedāvāsim pragmātisku redzējumu par to, kā vajadzētu virzīties tālāk. Un, protams, bez šiem darba jautājumiem mēs arī dosim savu politisko vērtējumu par to, kāds ir mūsu ieskatā vēlamais modelis, lai šī valdība varētu tiešām arī strādāt, ap ko viņai būtu jāvienojās, un tie vēlreiz var atkārtot mūsu ieskatā jaunajai valdībai, lai viņi iegūtu veiksmīgu tādu darba uzsākumu un turpmākos 3 gadus, lai varētu nostrādāt, ir ļoti svarīgi, lai viņi vienotos ap darāmiem darbiem, ko te šī valdība darīs. Un tad jau būs arī labs darba rezultāts, tad arī tiešām šo atspēriem mēs varēsim iegūt. Un tad arī, protams, izstāstīsim, kas mūsu ieskatā būtu tie politiskie spēki, kuri ar šiem darbiem vislabāk varētu tikt galā. Jā, nu varbūt jūs varat arī mums atklāt, kuri jūsuprāt būtu šie politiskie spēki, jo mēs zinām arī jau, ka vairāku nedēļu garumā ir notikušas aktīvas starnas starp Jauno vienotību, Zaļo un Zemnieku savienību un progresīvajiem. Kā tad jūs pat labam redzat 3 vai 4 partijas jaunajā koalīcijā, kas būtu tas jūsu skatījumā vēlamākais scenārijs? Pats labākais šobrīd būtu visas 5 partijas. Mums tomēr nevienā brīdī nevaram aizmirst to, ka tie izaicinājumi, gan iekšējie ekonomiskie izaicinājumi, kas Latvijas valstī šobrīd ir, gan arī ārējie, kas ir karš Ukrainā, drošības izaicinājumi, kur mums ir ļoti daudz enerģija jāvelta. Šie jautājumi prasa plašu atbalstu un plašu izpratni, un jo vairāk politiskie spēki vienosies kopīgam darbam, jo valstī tas tiešām no valsts drošības interešu viedokļa būs labāk, un tāpēc mūsu ieskatā 5 partijas būtu pats labākais risinājums. Bet mēs nesaskatām nekādas lielas problēmas tajā brīdī, ja arī tās būs neliels vairākums virs 50 balsīm pie nosacījuma, ja šīs 50 pāri balsas un šīs koalīcija spēs vienoties ap reāli darāmiem darbiem. Kā jūs vērtējat jaunās vienotības izvirzīto premjera kandidātu, kas tiks iesniegt arī valsts prezidentam vērtēšanai, Eviku Siliņu un, teiksim, šo spēju un iespēju strādāt viņas vadītā valdībā? Nu, visnotaļ pozitīvi. Mēs vairāk kā 2 mēnešus esam arī strādājuši pie šiem valsts attīstības izaugsmē svarīgiem jautājumiem, un Eviku Siliņu tajos ir ieņēmusi ļoti nopietnu lomu šajās darba grupās, kur mēs piedalījāmies, un atsevišķi ļoti svarīgs jautājums, bet bija uzņēmusies līderību, vadošos procesus. Tāpēc mums jau tās iestrādnes ir, bet savu pozīciju mēs šodien prezidentam noteikti paudīsim arī šajā jautājumā, bet pirms mēs to sakam publiski, mēs no sākuma gribētu izstāstīt savu pozīciju detalizēt valsts prezidentam. Nu ko, tad mēs arī sakosim līdzi, un paldies jums šorīt par sarunu. Paldies. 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 Sazinājāmies ar Zaļo un Zemnieku savienības Saeimas frakcijas priekšsēdētāju Viktoru.